Look at me. Kā jau teicu, visu laiku ir jābūt ļoti, ļoti uzmanīgam, prātīgam, jo ledus ir tāds interesants, interesants materiāls. Un kā jau jūs pamanījāt, pagājuši nedēļ, kad temperatūra nosvīdēja zem mīnus 20 grādiem, ledus ir tāds īpaši, īpaši trausurs. Un tāpēc, jebkura neprecizāta vai kaut kāda neizdošanās, var maksāt visai tā. Dārgi varētu teikt, tīri mākslinieciskā ziņā. Bet, pagaidām viss ir skaisti. Maija mazliet atbrīvo skatuvi šeit no ledus gabaliem. Un turpinās Kārļa idejas. Turpēc pats